Nākotnē parasti stāstu par šodienu mēs stāstam, izmantojot tieši šī laika avangardiskās mākslas parādības. Tās, kas ir kaut kādā veidā mainījušas mākslu un mēģinājušas arī varbūt pat ietekmēt savu laikmetu. Laikmets nekad nav apmierinošs, kā mēs zinām. Un šīs avangardiskās mākslas parādības parasti ir stipras, un šie stāsti ir ārkārtīgi ietekmīgi. Attiecībā uz mākslas formu, šai formai arī ir jābūt ļoti pārliecinošai. Un jāsaka, ka tikai profesionāļi patiesībā spēja izvērtēt šo te mākslas darba formu, jo profesionāļi, kas ikdienā apskata desmitiem, simtiem un arī tūkstošiem mākslas darbu, spēja redzēt tajā tādā globālā kontekstā, kas notiek mākslā un kādas ir šīs pārmaiņas. Līdz ar to skatītājam nekas cits neatliek, viņam vienkārši ir jāuzticās. Ja mēs runājam par 21. Gadsimta mākslu, tad gadsimta sākumā mēs runājām, ka mākslā tiek paplašināts robežas. Tagad, kad mēs esam uz trešās desmitgades sliekšņa, ir redzams, ka šīs robežas ir nojauktas. Praktiski mākslas mediji ir saplūduši vienā darbā, var tikt savienot visdažādākie mediji. Un jāsaka pat vairāk, māksla cenšas būt performatīva, procesuāla, iesaistīt skatītāju sevī. Jā. Māksliniekam ir tā kā jākomunicē ar mākslas darbu, jādarbojās pat ar mākslas darbu. Māksla arī kļūst par dzīvi un cenšas dzīvi pārvērst par mākslu. Un jāsaka tā, ka tas, ko pusgadsimtu atpakaļ 70. Gados uzsāka Jozefs Bojs ar tādām ļoti ideālistiskām un utopiskām idejām par sociālo skulptūru, par mākslas radīšanu jebkuru un jebkuram, viņi patiešām realizējas šodien dzīvē. Lai šādu mākslu parādītu un vispār strādātu ar tādu mākslu, kāds zināmā mērā ir arī šis te iepirkums, ir jābūt tādam visnotaļ transformētam muzejam. Muzejam, kas ir ne tikai savas infrastruktūras ziņā transformēts, bet arī transformēts tādā savas uzbūves un iesaistīto speciālistu ziņā, jo muzejs kļūst par savā ziņā par kaut kādu tādu kvāzi institūciju, kas pilda ne tikai tās mākslas darbu kolekcionēšanas un izpētīšanas un saglabāšanas funkcijas, bet viņš kļūst par tādu mediatoru, lai vispār skatītājs spētu nolasīt mākslas darbus, lai skatītājs spētu kaut kā lietot šos te mākslas darbus. Līdz ar to tā infrastruktūra nav tikai telpa. Es redzu to nākotnes vīziju tādu, ka veids, kā mēs cilvēkam eksponējam, parādam mākslu, ir nevis lineārs, bet tāds, kas tā kā sajūdz kopā tos laikus un vairāk skatās konceptuāli, ka tās idejas faktiski dažādos gadsimtos viņas arī atkārtojās. Tie ir idejas, formas visu laiku mainās, bet ir daudz svarīgi jautājumi, par kuriem ir runājuši pirms 200 un vairāk gadiem un arī tagad.